Jau mēnesi pa Ventspils ielām kursē šis simpātiskais vilcieniņš, ar kuru vizinoties ventspilnieki un turisti var aplūkot pilsētas ievērojamākās vietas. Turisma vilcieniņš radīts pateicoties pašvaldībai, kur atbalstījusi firmas GB Trading ideju. Liels atbalsts ir no domas. Tas, protams, ne tikai tie nauda, bet arī es zinu, ka gan morāli, gan arī turisma informācijas centrs ir pieslēdzies. Tad, principā mēs strādājam priekš pilsētas, priekš turistiem, un tā sajūta ir, kad mēs esam vajadzīgi, un tas ir pats svarīgākais. Vilcieniņa maršruts izstrādāts sadarbībā ar Ventspils turisma informācijas centru. Tas sākas Ostas ielā, blakus Kuģīša Hercogs Jēkabs piestātnei un aptver vairākus nozīmīgus objektus – Livonijas ordeņa pili, Dienvidu molu, Piejūras brīvdabas muzeju, Lielo laukumu, Rāds laukumu un Tirgus laukumu. Zvejnieku svētkos mums bija viens vagoniņš uztaisīts, bet uz pilsētas svētkiem dabūjām gatavu otru vagoniņu. Vilcieniņš varbūt mazliet vairāk līdzinās vilcieniņam. Vilcieniņu savām rokām radījusi kompānijas GB Trading komanda, eksperte vadībā. Ekskursija ilgs 40 minūtes. Nākotnē iecerēts piedāvāt turismiem audio gidu. Pieaugušajiem biļetes cena ir 5 eiro, ģimenes biļete 12 eiro, bērni līdz 4 gadu vecumam var vizināties bez maksas. Strādājot vien mēnesi, vilcieniņš jau izvizinājis ap 1500 pasažieru. Tas var būt mīļāks par Ventspilu, par saulainu laiku un smaidīgiem cilvēkiem.